Cits par citu dižāks, cits par citu krāšņāks, kāds izrāda dejas soli, kāds savas skaņās balsis, kāds māja ielas malāsošajiem savējiem, bet kāds vienkārši sūta gaisa buču visiem, kas iet garām. Tas viss šā gada dziesmu un deju svētku gājienā novada dižošanās, kā aizvadīts vairāk nekā 9 stundu garais pasākums, ieskatu veidoja Dinija Jemeljānova. Šādi no autobusiem šodien izkāpuši dziedātāji un dejotāji teju no visas Latvijas. Un nu ar novadu dižošanos dziesmu deju svētki var pa īstam sākties. No Rīgas pils pakājas līdz gājiena sākumpunktam vēl jāizlīkumo caur Vecrīgas ieliņām. Un ja jāuzgaida, tad kāpēc gan lai to nedarītu, uzdziedot? Bez tevis dzīvot nevaru un negribu, nāc un saņemi par tīlu šo mazo vietā buķiņu. Atsaki, atsaki, tā būs vēl! Rotā, rotā, caurā beļu pazaremi, rotā. Kurzemniekiem neviens stipra balss, bet arī biezs tērps. Vistās daudzās kārtas, trīs villainas, sārki, apakšsārki, tas nelaiž karstumu un arī augsts nav. Pirmie gājienā gan stājās vidzemnieki, uzreiz pēc svētku organizatoriem, virsvadītājiem un virsdiriģentiem, taču daži labs pēc tam devās pretējā virzienā. Jāiet pakaļ dziedātājiem, viņi jāpārbauda, vai visi sabraukuši, visi sapucēti, un tad nāksim gājienā. Diriģentam tas gods vairākas reizes iet? Jā, sauksim to par godu, vakarā būs slapi muguri. Viņš iesaka daudz dzert ūdeni. Tas palīdz arī nenobļaut balsi. Šāds padoms šodien noderēs gan koristiem, gan gājiena vērotājiem. Abu pušu sasaukšanās tā ir neiztrūkstoša gājiena tradīcija. Dalībnieki šogad nepaliek, atbildi parādā arī tīri praktiski. Es jau esmu saņēmusi šo skaisto pušķīti un šo dziju kamoliņu esmu saņēmusi. Ļoti aktīvi dalībnieki ir. Tas ir svarīgi turpināt tradīcijas, it sevišķi tādai nelielai nācijai. Esmu lepns par to, ka esmu apricējis latvieti. Kā ar dziedāšanu vai dejošanu pašiem? Mēs strādājam pie tā. Gājienā no Brīvības pieminekļa līdz Dailes teātrim jāmēro 1,8 km. Dažiem gājiena dalībniekiem gan šāda distance ir izaicinājums. Tā ir jūsu deju partneri? Nē, tā ir mana meita, mums mamma dziet ansamblī. Gājiena laikā dalībniekus sveicināja ne tikai pie Brīvības pieminekļa, bet vēl 7 vietās. Mēs esam no Dānijas. Mēs pārstāvam deju kolektīvas Ziemeļplāzma. Tas ir tāds mūsu hobijs, būtu skatuves, uzjautrināt cilvēkus, radīt labu noskaņu. 88. Gadā es tieši tā patās sanācu tā, ka pēc sudraba medaļas, kad mēs arī izrāmu izcīnījām, man bija arī jāskāp uz skatuves. Bija jāskāp uz skatuves, iekārši kā cilvēku tā pēkšņi samainījās un bija jāsauc. Es atcerējos vēlreiz tos pašus mirkļus, kā tas izstāvēt un saukt un nekļūdīties. Un, jā, bet tas fantastiski. Grūti pamanīt. Bišķiņ grūti, bet stēliņai noteikti labāk redzams. O, rekunā! Baibā! Baibā! Un arī laikapstākļi šodien palīdzēja raksturot Latvijas novadus, gājienā dodoties vidzemes kolektīviem, caur pelēkiem mākoņiem, vēl brīžiem uzspīdēja saule. Gājienu uzsākot kurzemniekiem sacēlās vējš, un tad līdz ar zemgaliešiem lietus. Dinija Jemeljānova, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.